Tur būs dogis. Jā, un tevi viņš spēja. Pājām, viņš spēja. Mums lūsā. Bet... Nē, mēs vienkārši ejam apzaļumos tukumu. Tas nozīmē, ka visi pelēkie vai zilie punkti, kas tur atrodas, tad es viņus vai neieņemšu, vai neizsistīšu ārā un mēģināšu iegūt līmeni. Nē, nu netiks labi, sākumā sāk sadarboties ar Google. Un viņi veidoja tādu aplikāciju Field Trip, kad cilvēki var paši aprakstīt vietas, kur viņi dzīvo. Piemēram, vēsturi aprakstīt vai kaut kāds interesants fakts par vietām. Un tad tu varēji to aplikāciju ielādāt telefonā, izmantoja GPS staigāt apkārt un lasīt interesants teksts par vietām, kur tu esi, kaut ko savādāk redzēt, tas tā kā gids. Bet 2012. Gadā, nepateikšu precīzi datumu, bet septembra beigās tas arī šo laiku tagad Neantiks izveidoja Ingress. Par katru reizi, kad tu heko kādu portālu, tad dod priekšmetus. Un tie priekšmeti ir dažādi. Tie var būt ieroči, ar kuriem var iznīcināt pretinieku portālus, tie var būt rezinātori, ar kuriem tu vari iegūt savā īpašumā portālus, savus komandas labā. Kāpēc divatā labāk ingresot ir? Tāpēc, ka katrs cilvēks, viņam tā kapacitāte uz katru portālu ir viena atslēga. Respektīvi, tu divatā to dari, tad tev ir dubultā atslēgas, un tev nav jāiet atpakaļ, viņam toreiz atslēgu, ko var darīt tikai 5 minūtēm tikai. Šo portālu? Reku, tev ir atslēdziņa. Un tu viņu nomet uz zemes. Tagad es... Tagad viņi ir tavi. Tagad. Es to ietu, un nekur viņi stāv uz zemes. Un es viņu varu pacelt augšā. Un tev man nav jāiet līdz turienai. Uzreiz varēs jaukt. Tagad tas ir tas iemesls, kāpēc divi tā ir forši iet. Cool. Un tagad es uz opavirs un izveidojos filts. Liels trīs stūrs pāri. Bet tur tas nebeidzās. Piemēram, tagad es varu... Nē, mums jāiet tālāk. Pagaid, stūj, tāpēc, ka tur vēl jāizdara pāris lietas. Cilvēl, pie dabas ir mazāk punktu, jo punkts var būt cilvēku veidot struktūru tikai. Bet kā tu taisīt to savu punktu kaut kā? Šobrīd vairs nevar taisīt, vispār. Jo viņiem apnīk, ka viss sāk sūtīt vienkārši jaunas portāles. Un vienkārši kaut kādas fiņas sūda. Nu, cilvēki vienkārši nofotografē, piemēram, zaļu miskastu konteineru, un čipa aizsūta green statue. Viņi pastāst, viņi, nu, viņš what the fuck. Un kā tu uzreiz kā personizātori, ka neviens neko, un tad tu paņēmi, kā teikt, inefektīvi? Uzņēmos brīvprātīgo darbu. Bet tā kopumā patīk. Man patīk, ka es esmu kontrolē. Tas ir labi. Viņams ir tā nākamā sadīšanās kaut kādā. Jā. Bet trešdien. Trešdienas radās spontāni. Un tam mēs tā sākām savākties vienkārši es, darbošais sots Lenatālija, un tādā savā agentskām kompānijā. Tā bijām trietā, tad pieaicinājām vienu puisi no pretējās komandas, un tā kaut kā sāka veidoties. Viņš piesaistīja Baibu B no savas komandas, un nu, kaut kā tā izveidojās, ja, kad ar laiku tā šis pasākums apauga ar visu komandu spēlētājiem, ja, un tikai tāds normāli kopā pasēdēšana, pačatošana pa dzīvi un tam līdzīgi. Bet mani piesaistīja tieši tas, kad ir šī aktivitāte. Kad ir jākustās, jāpārvietojās, un tas actions veidojās no tā, ka tu kusties visu laiku. Pārvietojas no viena portāla uz otru portālu, un veido kaut kādu smuku bildi, kur tev beigās pašam sagādā gandarīja. Tad, kad es sāku spēlēt, pirms es spēlēju, es biju tāds diezgan apvēlies kungs. Man bija kādi pār 100 kg, 105, kaut kas tāds. Nu, diezgan daudz liekā svara īstenībā, ja?
Un tad, kad es sāku spēlēt Ingresu, tad Agenskalnā es biju praktiski vienīgais spēlētājs. Un ziniet, kā es sāku, man sāku spēlēt, tāds baigais azarts. Nu, kā tu atdos zaļajiem rajonu, nu, tak viņš ir jādauz ārā, jābūvē lauki un tā jāveido tur visu un jādarās. Un tad bija tāda diezgan intensīvs periods, kādi mēneši, īstenībā kāds pusgads, ja, kad dienā es spēlēju 3-4 stundas un intensīvi staigāju. Un jā, visu rezultātā es nu, pazaudēju svarā kaut kādus kilogramus, 10 apmēram, nu, bišķi vairāk. Nu, tagad man ir kādi 90 kilogramus svars, ja, bišķi. Priekš man auguma pa daudz vēl joprojām, ja, bet, bet es teikšu, ka tas ir ļoti labs sasniegums. Ja. Ingresu spēlēju bišķīt vairāk kā gadu. Gada laikā es satiku ļoti daudz jaunas cilvēkus. Sākumā man Ingresu bija tā paspēlē, pasteigā, apskati vietas, jo diezgan daudz portālu, kas ir pieteikti. Ir diezgan skaisti apskates objekti, kur nav būts. Tāpat es nekad nebija iedomājies, ka Mārupē ir parks ar akmetu skulptūrām. Jā, es atklāju viņu pēc kādu laiku tikai. Viņš mainīja manu dzīvi tajā momentā, ka es visu laiku tagad sēžu planšetu un staigāju apkārt visur, kad sēžu bārā un izēju uzpīpēt. Man vajag aiziet notīrīt pāris portālus. Tas ir diezgan dīvaini, bet man patīk. Es vairāk staigāju tagad. Cik daudz mērķi vienā dienā? Kaut kur 20 km dienā. Man draugs pastāstīja, viņi acīm redzot dzērumā ir gājuši un viņiem kāds cits atkal ir pateicis, kad tur baig tur kaut kas tur jāhako un viņi tur un dzērumā tur ritīgi tur kā man stāstīja, tur tipa divi gājuši, ne, tur ritīgi tādā, nu, labā rēbumā un tad, o, es kaut ko uzklātu, ak, Dievs, kas notiek, un tur es nesaprotu, tur, nu, tā, un tā jā, nu. Man piesaistīja viens no maniem labākajiem draugiem Stokijs, jā, kurš arī spēlēja Ingresu, viņš tikko bija sācis spēlēt, un tad viņš teica, baigi par šā spēle, un jā, es domāju, ka jāpamēģina, un tagad jau spēlēju kādu laicinu. Esmu organizējusi līdz šim, pirms Kukijas sāku organizēt, es organizēju FSUS, kas man tā kā ļoti patikās, un tad tā arī bija, tā kā, tas bija iemesls, kāpēc es turpināju spēlēt Ingresu, tad tā kā es varēju mums organizēt. Tā kā mums ir Ingresu čats, tad ir ļoti daudz cilvēki, ar kuriem ir tā kā viedokļu nesaprašanās, viedokļu visādas tur domstarpības un tādas lietas, tas varbūt tā kā, jā. Ir Čalis no mūsu komandas, kurš vienkārši ir hardcore assists un skaulam. Okay. Nu vo, un jau pirmajā reizē bija tā, ka es tur aizgāju, un viņš vienkārši sēž pie galda. Nu kaut kādas trīs krēslas tālāk, un es vispār to nevienu nepazīstu. Viņš vienkārši sasveicās ar mani, paiet kaut kādas 5 minūtes, un viņš vienkārši man prasa, kur ir tos verkturis. Un saprot, tā kā pirmajā reizē es domāju, okay, tas, nu, tāds funny joke, ja, un tā tālāk. Un tas es vienkārši, nu, bet lai tā kā cilvēki nedomātu, ka es tur būtu kaut kāds cits tautības, tā kā, es vienkārši saku, nu, klasiskais, pusē indiets, pusē latviets, bet, kā jau viss zina, kolā latviets. Un viņš turpina, viņš vienkārši visu FS vienkārši turpina bombīt mani kaut ko tādu, nu, tā kā, nu, nav īpaši forši. Bet tad vienkārši pirms septembra pasākuma, kur es tā esi, viņš sāka, nu, tā riktīgi, bet viss čata priekšā vienkārši, nedomājies, čatā tur kaut kādu pie sēžu un cilvēkiem, un vienkārši sāk runāt par to, par tādām tēmām, kā, nu, man jau liekas, ka cilvēkam ir jābūt balta, bet ja viņš nav balts, vismaz viņam ir jābūt verkturim, kaut kas tāds, nu. Nu, un vienkārši, nu, bet, nu, un vienkārši tā tēma aizgāja par to, nu, vienkārši visiem tā, nu, ka tas kā parasti ir, kad aiziet par vienlīdzību un tā tālāk, labi, es jau arī vainīgs, ja tur aizcilos par to, ka visi cilvēki ir vienādi, un, bet, nu, nav tuļi. Tā cīm redzot nav. Un tur kaut kā es nonācu čatā ar visiem. Un bija palikusi kaut kādu nedēļu līdz pirmajām manam FS, pirmajā augustā bija. Un tad draudzīgi cilvēki visi saka, nāc, būs forši. FS, jeb Ingress First Saturday. Tas ir aģentu rīkots pasākums, kurš notiek katru mēnešu pirmajā sestdienā. Un aģenti satiekās. Kādas divas stundas pavada, piemēram, parkā vai
kaut kur kafejnīcā, padzer kafiju, parunā savā starpā, socializējās. Un pēc tam uz divām stundām visi aģenti dodās iet ārā spēlēt spēli. Tas laika limits uzlikts tāpēc, lai visās pilsētās būtu vienāds laika limits, tās divas stundas, un būtu tas atskaites punkts, no kura vērtēt, cik daudz tie līmeņi ir iegūti, vai arī cik daudz AP ir iegūts kopā. Un būtībā, kad tas pasākums var beidzies, tad visi apsēžās nākamajā bārā, vai piemēram kafejnīcā, kaut kur, vai arī parkā uz soliņu, tiek viss sarēķināts atkal, un tad skatās, cik divas stundu laikā ir iegūts. Reāli, 21. Gadsimts, nu tā kā ir tas laiks, kad mēs visi tā kā dubulta dzīve dzīvojam, nu savā ziņā. Jo mēs esam tie, kas esam šeit, un tad ir tā otra puse, kas ir internetā. Tas tā kā, wow! Tas īstenībā ir tas, ko visas turisma no organizācijas cenšas panākt, ka cilvēks vienlaicīgi var gan ceļot un varbūt arī neatrauc no tās internetu vidas, kurā viņš ir. Piemēram, tad, kad es lekcijās sēžu, nu konstantu dzirdu lekcijās, kā noskan Facebook Messenger kādam, vai, piemēram, WhatsApp kādam noskan, tāpēc, ka mēs visu laiku esam vienkārši connected kaut kur. Jūs varat apkust? Jūs varat apkust bišķi? Labdien! Man liek, ka jums piezvanīt sakarā rezervāciju kofīnu Blaumiņielā. Mums ir tā kā pasākums top, un mēs gribējām rezervēt uz divām stundām vienkārši telpas. Nu, es apskatīšos, tad kā tur ir, un tad izdomāšu. Jā. Jā, labi, paldies. What the fucking sviest? Krič, kofīns vienkārši atkarīt, tāpēc, ka viņiem visiem kofīni vienkārši ir ar kaut kādu, es nezinu, maz telpas. Labdien, sakiet, pie jums būtu vieta 20 uz 25 cilvēkiem? Jā. Ir iespējams rezervēt tad vietu 3. Oktobrī no 12. Uz 2? Nu, sākot no 12. Un tad mēs divos visi ejam prom. Divas stundas? Jā. Mhm. Labi, ok, sarunāts, viss labi. Sarunā? Jep. Tas uzzīmē, ka tad misija jātais. Es parasti lieku 3 punktus vienā galā, 3 punktus otrā galā, lai cilvēki paši varētu izvēlēties, kur pēc tam pa vidu iet. Edzups. Es tev esmu redzējis. Savā ciemu laiku. Bet ideja ir tā, ka mēs vienkārši aizdzim uz Lido. Un es ieju iekšā, es skatos viss pilns. Es tagad tur iznāku apkopējis. Es nezinu, kas viņš tāds ir. Es viņam saku, ka mums ir rezervēts 25-30 cilvēkiem vieta. Kas notiek? Viņš saka, ka neesmu lietas kursā, bet mēs apkalpojam tā kā klientus, kur nāk no malas. Es prasu, nevar atbrīvot kaut kādas vietas, kaut kā tā, jo jūs zaudēsiet to 30 klientus, ja tu būs vēl cilvēki. Viņš tā mums ir žēl. Plāns B atskrējām šeit. Tā kā... Es drīkstu palūkt maz uzmanību. Lūdzu. Pāris minūtes vienkārši. Informācija, kuras neesmu jums iespējams sniedz čatos, arī kāds paliec garām spamā, jo tā parasti notiek. Bet es sākšu ar to, ka es priecājos, ka visi ir ieradušies, kas ir ieradušies. Un, tātad, šodien daudz nāca man klāt un prasīja, kas īsti notiek. Līdz diviem mēs tūlīt sarakstīsim, tas vairāk cilvēkiem stāvotiem attiecās, sarakstīsim visus AP līmeņus. Sarakstīsim nostaigātos kilometrus, jo šodien mēs daudz staigās, jo vienalga FS misija, tāpēc mēs varam blandīties, kur gribam. Dosimies ārā.
krāsim līmeņus. Kas vispār ir? Sākums, skors, viss. Mēs sākumā vienkārši pierakstam kilometrus, līmeņus AP. Pēc tam, kad būsim finišā, mēs pierakstīsim atkal, kādi finišā ir līmeņi AP un kilometri. Un pēc tam izrēķināsim, cik beigās sanāk, kuram. Nu kā kuram cilvēkam. Nu, respektīvi, tās ir sacensības gan mūsu starpā. Ķilbīs nāk. Gan mūsu starpā, gan arī pēc tam viss tiks sarēķināts kopā. Mūsu CT levels un CT AP vienkārši. Atsels ar alu. Tad neviens vēl nedrīkst. Kreisajiem tu tukši ir. Var arī klausies. Apskaits priekšā, kas ir. Ejam taisni, es domāju. Jā, bet pasies, reka pa kreisi ir vērā portāli tukšies savāds. A, tu var iet par šito ceļu, par šito te? Likamies. Šitie, kur? Šitie, jā, te. Es eju vienkārši taisni. Tu ir taisni sevšiem, vai? Tagad ir vienkārši ātrie pirkstiņi. Edžiks ir daudz. Tūlīt. Tūlīt. Ja tev vajag kaut kāds vepenis, ir nomest kaut ko. Vepenis ir apkārā tagad, kad nāc man šeit sakrā. Divi cilvēki labā komandā. Kopā 44 mēs šodien esam. Tas ir jauns rekords. Ir rezultāti. Par to ir atkal jāiedzēt, nav ko dzert, lūzeri! Es ceru, ka tā nebūs uz katru man teikumu, tāpēc es ātri pastāstīšu šodien šos mierā. Tā. Jā! Tāpat arī, kā mēs pagājušajā reizē darījām, mēs apbalvosim. Cilvēki, kas iegūs visu vairāk AP, kas ir drebošais ots. Kopā mēs šodien esam nostaigājuši 190 km. Wow. Visiem kopā. Līdz Liepājai nedabilu. Vajadz ir taksi. Kopī iegūtais līmenis pabāvu komandām ir 16. Man liekas aizmirst. Cīk, bet bija jau 16. To pēc tam finiša atsācīt. Un kopējais AP pabāvu komandām ir 6,650,000. Nē, nu vienkāršais garlaicības. Google Play būtībā meklējot kaut kādas vispār, kaut kādas spēlītas, kaut ko tādu. Pietiecamajiem bija Ingress. Un tā kā es skatījos, ka vērtēts no tā, ka man ir jauka šī api uz telefonu. Un neko, atveru vaļā.
sākumā, nu, es tur izlasu, tur, okay, tur kaut kāds tas īsais apraksts par spēli, tad tur ir iespēja pievienoties zaļā vai zilā komanda. Es īpaši nedomāju, cik man zaļā krāsa labāk patīk, tu vienkārši aizgāju pie zaļajiem. Pats grūtākais, starp citu, ir izskaidro, ka kolēģis jautā, kas tas tāds ir, ko tu dari? Es te atpisies pašo, nu, nekārši pārāk. Ko es daru? Tas, nu, es lakoju portāls. Kas tas tāds? Tu esi loki. Es vienkārši tev neskaidro. Bet loki izskaties no malas reāli. Īstā versija bija tāda. Es piepisos krūmiņš, paņēmu Black Jesus no manas telefona, uzvilku ingresu un visu palika. Jau pa geju. Jā, zilais pederasts. Nu, pats ir kā labāks. Man arī līdzīgi bija. Tas pats stāsts. Ej, pa ceļam, ko tu dari? Hakoju. Ko hakoju? Google tur vēl sazina, ko tu ņanti, ko nē, portāls! Tu vajag iel, tur! Ingresus ieteikti spēlēt ir tā, ka ļoti daudz, ļoti liels satiecīgi vērums, zin kā, tu sēdi mājās pie kompis laika. Nu, jaunatnē vispārējais vienalga, nu, pavadu vienkārši brutāli pie monitora. Apriekš kā, nu, tajā pašā telefonā ir aplikācija, nu, ir pastaigājies. Tu tomēr kaut kādā veidā arī izi ārā pabaudi, nezinu, gaisa vienalga. Un kaut kāda fiziska aktivitāte arī tur tā viss ir. Vispār, tā jā, bet ko jūs ieteikti jauniem spēlētājiem? Nesāc. Nevar beigt. Jā, tas ir noteikti. Nē, bet redzi, tas arī ļoti atkarīgs ir no tā, kāda tev ir bijusi pieredze pirmā. Jo... Par ko tu runā, par ingresu? Par ingresu, jā. Nevikaš, jo, nu, viss, ko es varu pateikt, ingresu nav spēle. Tas ir tā socializēšanās. Dzīvesveids socializēšanās. Tas ir tāpat kā, nu, tu var aiziet uz, piemēram, šaha klubiņu, tu spēlē šahu. Bet tu spēlē tāpēc, ka tev patīk, bet tā lielākā dāvana ir tā, ka tu satiec cilvēks, kur ir līdzīgi domājoši tev. Un ja es nebūtu aizbraucis uz to FS, es domāju, ka šobrīd nespēlētu. Un man nebūtu tik daudz pozitīva emocija par visu šo lietu. Nu kā, nu... Tu nekad nevari uztaisīt divus vienādus pasākumus. Tu vari censties, bet šoreiz bija tā kā bija, nebija misija, mainījās vieta pēdējā momentā, bet cilvēki tāpat bija apmierināti, tāpēc, ka tas pasākuma mērķis ir socializēties, un cilvēki vienkārši grib satikties savā starpā un pārunāt lietas, kas notikušas mēnešu laikā. FS vadīšana ir savā ziņā nepateicīgs darbs, vienīgais atalgojums ir redzēt cilvēku smaidus. Bet tas man padara laimīgi, kā ar to pietiek. Please.